Re, viss ēters ir te! Un šobrīd tiešām mums ir iespēja satikties ar Saule, Vija, Zelta, Rotu, šī te Deivio koncerta vienu no dalībniekiem, teiksim tā, Ēriks Zebs, kurš ir ieradies šorīt no Varakļāniem tālīja. Labrīt! Labrīt! Labs reids! Labs reids! Labs reids! Labs reids! Labs reids! Jā, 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 protams, protams. Šausmīgi agars iznāca rīt cēlienas, kā? Nu, bet zini kā, nu, dziesmu svētkos un deju svētkos parasti jau tā ir, ka ir tās negulētās naktis, agrie rīti, vēlie vakari, nu, tad es dabūju tikko īstu dziesmu svētku sajūtu. Sajūta piešķīlās. Kā vispār pašam bija ar to uzrāvienu ar iesaistīšanos šajos svētkos? Vai tāds sajūta, ka nu, daļa no liela koncerta, lai prus citā žanrā tas viss ir veidojies. Protams, gribējās piedzīvot arī, kā tas būtu Daugavas stadionā bijis, bet es teiktu, tad, kad mēs sākām filmēšanu šeit televīzijā, tad te iepriekšējā vakarā es sajūtu to tādu dziesmu svētku sajūtu, kad jā, tu redzi, vairākas dienas ir tam jāvelta, un kad ir tas nelielais arī stresiņš un tas gandarījums esot šeit un redzot, ka jā, tiek radīts kaut kas nebijis un kaut kas ļoti unikāls un foršs. Ja mēs runājam tieši par šo cilpu, ja, tas skaņdarbs laikam ir no Dejas Zaķeits, ja, tad pārvēršam to latviskajā mēlē, tad Zaķeits cilpo, ja, droši vien par to vienkārši stāsts. Tas ir tāds tradicionāls absolūti vai mūsdienīgs gabals? Nu, tā ir tautas dziesmas apdare, un patiesībā man pašam šīs skaņdarbs ir ļoti īpašs arī tāpēc, ka mūsu grupai šis mūsu skaņdarbs ir pirmā dziesma, kas iekļauta Deju svētku repertuārā. Ja par grupu jāsaka, tad postfolktoras grupa Rikši. Rikši, tieši tā. Jā, nu, nezinu kāds. Nu, ko, lai Zaķeits uzcilpoja? Nu, tad ciltosim, protams. Cilpu, cilpu, Zaķeits ļāca, nu opara, opara. Cilpu, cilpu, Zaķeits ļāca, nu opara, opara. Opara, opara, taida dzēve Latgolā. Opara, opara, taida dzēve Latgolā. Tai cilpoja dālu mote dālam sīves maklādam, bet dāls izcepļa gulādams, ausis viniš kurinoj. Opara, opara, taida dzēve Latgolā. Opara, opara, taida dzēve Latgolā. Dālu mote, meitu mote, obi divi līlējos, bet tai padevēja dālu mote, meitu mote, jo saliuc. I dālu mote, suņi rēpa, pagalvu iejūt, bet meitu mote, nu zasme, palūdzeņu vārta mos. Opara, opara, taida dzēve Latgolā. Opara, opara, taida dzēve Latgolā. Meitu mote, meiteņos, i kaili peņa lapeņos, bet dālu mote vadaklos, kai irkšķeišu krilmeņa. Opara, opara, taida dzēve Latgolā. Opara, opara, taida dzēve Latgolā. Tra-ra-ra-la-la, mums ir pilnā istabā, bet ja tevi tukša, dejo te pie Rikšiem. Tra-ra-ra-la-la, mums ir pilnā istabā, bet ja tevi tukša. Nu tad ieslēdz rītdien 21.05. LTV1. Opara, opara, taida dzēve Latgolā. Opara, opara, taida dzēve Latgolā. Beigās ar soli jāierodā. No formī. Super, paldies. Paldies par ieskandināšanu. Ērika Zebs, pasties visu, jo man no mucas izņēma ārā. Rīt 21.05. Saule, Vija, Zelta, Rota tieši gribēja teikt Latvijas televīzijā. Deja liela koncerts. Mūsu viesis no tāliem Varakļāniem un no postfolktoras grupas Rikši. Vēlreiz paldies par skanīgo. Tev vajadzēja varbūt Varakļāns fonā, bet nu labi, Rīga arī.